Ja būtu uz pannas, tad būtu pankūks. Tā kā ir uz plāts, cepeškrāsnī, tad būs plēts. Tāda tā lībiešu moda. Kol kas lībiešu saieta namā, ziemīgā sestdienās durvis kāds var reti, bet pankūku nedēļā šeit uz pāris stundām smaržoja pļedas ar burkāniem, tā cerot pievilināt jau esošos un jaunus interesentus. Ja mājas kafēnīcas jau ierasta lieta, kas garantē daudz apmeklētāju, tad šoreiz neziņa vai cepts nav velti. Šis laiks tiešām ir, nu viņš ir tumšs. Tagad arī ir pirmsvētku laiks, varbūt cilvēki drusku tā kā pietaupās uz decembri, uz Ziemassvētkiem, jo nu, visas cenas ir pieaugušas, ja jārēķinās ar vairāk izmaksām ikdienā. Ir. Tikmēr rojā mājaražotāja tirdziņā lielākās rindas ir tieši pie pankūku cepējiem. Tiem, kur izvēlējušies cept netradicionālās pankūkas, visvairāk darba un pat jādodas uz mājām pēc papildus produktiem. Mēs gribam, lai mūsu ciemā notiek kaut kas, lai būtu prieks citiem un pašiem par to, ka mēs kaut ko varam darīt un iespēt. Tāda sabiedriska aktivitāte, lai mums kopienā būtu labāka dzīvošana. Dalība pankūku nedēļā prasījusi arī ieguldījumus, piemēram, speciālu pannu iegādi, ko ar vienu pasākumu atpelnīt nevar. Lai gan mājaražotāji, cīrulīšu saimnieci no Kaltenes, saka, ka piedalās, lai sagādātu prieku, tomēr atzīst, ka šī ir arī iespēja pareklamēt savu produkciju un atpelnīt ieguldījumus teltī, kas nopirkta mājas kafēnīcām. Nekāds īpašs bonus tas nav, jo ja mēs tās cenas liksim tā kā, nu, lai būtu peļņa, tad man liekas, cilvēkiem tas būtu pa dārgi. Drīzāk tas ir, lai cilvēkiem ir prieks kaut kāds. Pankūku nedēļa ilga 10 dienas, un tajā bija 30 dalībnieku, kas piedāvāja 76 dažādas pankūku garšas, sākot no klasikas līdz pankūku zupai. Rezultātus vēl vērtēs, taču pirmās atsauksmes liecina, ka apmeklētāji bijuši pilnīgi visiem, pat tiem, kas necerējuši. Arī satiktie tūristi apliecina, ka Talsu novadā ieradušies tieši pankūku piedāvājumu dēļ. Vai vietas vēderā pietiks līdz pat Talsiem? Nu, tāpēc jau ziemas laika pakustās, un tas nav viens pie otra, tad tā, kāds gabaliņš atkal pabrauks, un tā jau varēs atkal vietu atrasties. Jums ir pilns trauks ar dažādām pankūkām, kas to visu apēdīs? Man ir trīs mazbērni, un diviem no viņiem ir bronhīts un apguļ mājās, un raud, ka paši nevar atnākt un palīdzēt, aiznesīšu cienastu vismaz. Radošu pieeju, kā nesezonā piesaistīt vairāk apmeklētāju, radīja turisma speciālisti kopā ar Talsu komersantu klubu. Rezultātā daļa ēdināšanas uzņēmumu nolēmuši papildināt savu ikdienas piedāvājumu, bet ar ēdināšanu nesaistīti mājaražotāji to turpmāk piedāvās interesentiem. Tas ir ļoti sasaucās ar mūsu turisma attīstības plānu, ka mēs gribam radīt galamērķi, kur ir cilvēkam bezrūpīgs galamērķis. Kad viņš atbrauc vienā vietā, viņam ir viss pieejams, gan ēšana, gan gulēšana, gan ekskursija, gan jautrība. Talsu novads gan vēl izvērtēs, vai pankūku nedēļā sekos turpinājums un vai atmaksājas tai notikt laikā no valsts svētkiem līdz pirmajai adventei. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenavits, TV9 pakalni.